Čeviņš meitenes. Šodien es vēlos ar jums parunāt tādu tēmu kā produkti, kuri nepārāk iepatikās. Jo bieži vien gadās tā, ka jā, gribas rakstīt par favorītiem, jo tu sagādā prieku galu galā, tu esi izmēģinājis kaut ko jaunu, tev tas ir izdevies un tu ir visiem to parādīt, atrādīt, lai viss ir forši. Bet ir produkti, kuri principā kaut kā neiepatīkās. Pat ja viņi ir labi savā ziņā, bet viņi neiepatīkās. Un man šajā vasarā ir šādi produkti, tieši tāpēc vēlos jums atstāstīt un pastāstīt, ka pēc man neiepatikās šīs vasaras produkti, jeb antifavorīti. Kā pirmais no produktiem, kas man diemžēl neiepatikās pilnībā, tas ir no Body Shop All-in-1 Insta Blur Eye. Ieraudzīju, vēl viens primers, sacīju, ok, labi, būs labi bāzītas, pēc es nodomāju, bet tā tas nav. Es viņu uzklāju, un viņš ir ļoti dīvainas tekstūras. Es varu, ka tas ir kaut kāds silikona primers un visi kārtībā, bet viņu klāt var normāli tikai ap pirkstu. Un tad arī viņš tādās tā kā gabaliņos, graudiņos sadalās. Uz rokas viņš daudz labāk klājās nekā uz plakstiņiem. Ar rotu vispār nav iespējams viņu uzklāt. Es parasti klāju primers un kāds bāzītes ar rotu, jo tā ir daudz vienkāršāk un ērtāk viss izdarīt. Un tā kā es uzklāju, es nejūtu, ka viņš paspiltinātu acu grīmu vai īpaši veicinātu noturību. Nu jā, protams, bija daudz noturīgāk nekā bez, bet nu, nezinu. Es nezinu, jā, varbūt viņu izlietošu ikdienā, kad es negribēšu likt neko tādu intensīvu, kaut kādu super vieglu grīmu. Ir tāds dienas. Okay. Nākamais produkts, ko es nopirku vasarā, un es baigi cerēju, ka viņš būs super fantastisks. Nordeco Lash & Line Duo Mascara & Kajal. Viss kārtībā ir ar tušu. Tušas daļa ir forša. Es viņu vēl lietošu, un, protams, ka lietošu, jo viņa ir pilniņa no izlietota. Un arī rudenim šis tonis vienkārši būs burvīgs iesaksts ap citiems. Ceturtais tonis tur bija lazievs un kaut kāds balts. Kas man nepatika? Man nepatika šis te vāciņš. Bailiņu vērt vaļā. Gandrīz nekad neturēju ciet, jo viņš, kā es ņēmu nostātas zīmules kaut kur pret malu, tā kā palauzās vaļā un atkal pusē ir nost. Un zīmule nav nevainas, principā viņš ir ļoti forši, bet kāpēc taisīt tik nežēlīgi stipru stiprinājumu? Man pat radās ideja, ka es šo te pārlikšu kaut kādā mazā trauciņā un izmantošu kā laineri ar rotiņu, jo savādāk viņš absolūti nav funkcionāls. Tāpēc šī ir vilšanās, vilšanās ne pašā produktā, bet iepakojumā, kurš nav līdz galam izstrādāts. Un kā rezultātā es viņu tik bieži nolietoju, kā es gribētu. Vēl viena dīvaina vilšanās ir no Max Factor, tas ir dīvaini, jo man patīk Max Factor zīmos, man patīk viņa produkti. Excess Intensity Longwear Eyeliner. Iespējams, ka viņš ir vienkārši sažūs. Jo es mēģinu ar viņu kaut ko darīt, viņš plūst, birst. Es ņēmu viņu tieši dēļ šī skaistā zaļā toņa, ko es domāju, varētu būt interesants akcents kaut kādos atskrimos. Bet ja es šādā veidā skrāpēju roku, kā jūs domājat, vai es varētu likt tādu pie acīm? Es domāju, ka nē. Šis, diemžēl, ir viens no tiem produktiem, kas aizies miskastēm. Tad ir šāds te liners. Es viņu saņēmu Look Incredible skaistumu kastītē. Es viņu pasūtu, vai, protams, pasūtu, ja jums ir interesanti apskatīt šo šīs kastītes, Look Incredible kastītes, regulāri, tad dodiet man ziņu, jo es neredzēju nekādu baigu atsaucību video, tāpēc es izlēmu vairāk viņus neatrādīt. Bet jā, šis ir viens no zīmulēm, kurus pat nezinu, vai Eco London. Problēma ir tajā, nevis krāsā, nevis intensitātē, bet tajā, šis te galiņš, liner galiņš, viņš ir tā kā aplūzis un palicis sauss, viņa nav iespējams normāli uzvilkt līnijas. Tikai tad ir ļoti spieži, ir iespējams kaut ko uzvilkt, bet arī tas ir, nu tā, pusi uz pusi, ļoti nepatīk. Arī produkts, ko es vienkārši rāk nevaru lietot, viņš jāmet ārā. Tonis ir smuks, zils, nē. Vēl viens produkts, uz ko es biju likusi cerības, tas ir Dermasil. No Dermasil uzacu gels. Viņš ir fantastiski skaistā krāsā. Es labi jums viņu parādītu. Šo te uzacu gēlu krāsu.
krāsa ir superīga, tekstūra ir krēmīga. Ja principā viņš ir ideāls, ideāls visādā ziņās, tikai ne tajā, kurā man vajadzētu. Pēc uzklāšanas man rodas tāda laikmetāja individuāla reakcija. Viņš sāk tā kā kņudināt, tā gribas laik pakasīt uzacis, bet nu kā tu uzklāsi? Pēc uzklātā gēla kaut ko pakasīs. Otrā lieta, viņš nav noturīgs. Es viņu tikko pilnīgi vienkārši. Sausai ādai noteikti patiks, ja nebūs alerģijas. Arī viens no produktiem, ko es atdošu tālāk kādam, kam ir sausa āda. Nākamais produkts, kurā es esmu daļēji vīlusies, tas ir no backup. Nu jā, jūs jautāt, kā vispār no šie zīmā var kaut kur vilties. Un redziet, ka var. Šis te ir Becca Shimmering Skin Perfector Slim Light krēmveida izgaismotājs. Bet viņš ir nu, tik ļoti tāds maigs un tik ļoti krēmveida, kad nekas nepaliek. Un es pat nezinu, kurus viņu varētu izmantot šeit. Jā, principā es viņu varu izmantot acis iekšējos kaktiņos uz jau esošā kaut kāda izgaismotāja. Šeit vēl varētu izmantot. Bet tas viss ir ļoti, ļoti tāds neredzams un, manuprāt, vairāk piemērots cilvēkiem, kuriem patīk dabisks grimis, bet tā ir laikā jautājums, kāpēc maksā tik dārgi par to, ko tu var iegūt vienkārši ar vieglāko, uzliekot izgaismotāju. Jā, es viņu izlietošu, jo ir skaists iepakojums, jo ir labs zīmols. Es atradīšu viņam pielietojumu, bet man ļoti žēl, ka nesanāca tas efekts, ko es gribēju. Nākamais produkts, ko es absolūti nelietošu, tas ir no Sigma. Tas ir eyeliner Sigma Standard Peacock. Nu tāds ļoti smuks, zilgans, zaļgans, superīgs eyeliners, manuprāt, pēc krāsas. Vai? Ar to uzklāšanu tā, ka ļoti slikti. Viens no lineriem, kurš vienkārši neturās maniem plakstiņiem. Es, protams, ka klāju lineri pēc tam, ka es uzliku uz bāzi acuvainas, un tad pa virsu lineri. Viņš lobās nostkrīt ārā gabaliem. Ja kāds no jums jau lietojas Sigma acu lineris, lūdzu pasakiet, vai viņi arī jums izskatās tik traģiski. Vai tas ir tikai manu acu problēma, bet nu, nē, es viņu nelietošu vairāk. Pēdējā vilšanās, kas man, nu jā, nevajadzēja būt vilšanās pēc manām domām, tik skaists iepakojums, nu jā, jūs varat redzēt, Burberry, un acu ēnas toni, numur 24, nu pats tonis ir ļoti skaists. Atver un priecājies, vai ne, un iepakojums un viss tas, jā. Bet, diemžēl, tas tā nedarbojās, kā gribētos. Un paņemšu to līdz dabīgo sarotu, vai varētu parādīt, kā viņa klājās. Te ir tas stāsts, kad viņš klājās pleķaini. It kā izskatās ok, bet uz plakstiņiem ir pilnīgi cits stāsts. Tajā brīdī, kad viņu grib uzklāt, viņš neatdod šo te pigmentu tik spilgti, kā gribētos. Viņš varbūt šeit izstās diezgan tāds patīkams, foršs un jauks, jo šeit āda ir daudz, nu, teiksim, gludāka. Viņš nesadarbojās ar citiem toņiem, diez ko labi, viņš izstās kā liels pleķis. Kā tonis šeit, viņš izstās daudz labāk nekā tad, kad es viņu klāju uz acīm. Uz esošā grīmi viņš tā kā izpilda un patumšina, bet vienalga tā neklājās šīs cenu kategorijas ēnas manā skatījumā. Būtu pilnīgi savādāk ņemt klājās, daudz kvalitīvāk, daudz foršāk. Šīs ir manas mazās vilšanās un nu, ko lai dari tā gadās, kad viss neiepatīkās. Bet interesanti ir tas, ka bieži vien es viļos tieši tajā kosmetikā, kuru es pasūtu no ārzemēm un kur nav tāpat lētāk. Kā ir jums ar šo jautājumu? Kādos produktos jūs biežāk viļaties? Vai draugu cenu kategorijas produktos? Vai produktos, kas ir mazliet dārgāki? Gaidīšu jūs atbildes apakšā, iekomentējiet, padalieties ar mani savās sajūtās un redzējumos. Un te jau tiksimies kādā nākamā video. Tchau, gente!